Re, viss ēters ir te! Nākamajā mācību gadā mainīsies pedagogu darba samaksas modelis. Tas nozīmē, ka spēkā vairs nebūs princips nauda seko skolēnam uz konkrēto mācību iestādi, bet gan pašvaldībām, dodot lielākas iespējas rīkoties ar mērķu dotāciju pārdali skolotāju atlīdzībām. Jaunajā modelī samaksa visu pedagogu algām nonāks vienā kopīgā maciņā, un tieši no pašvaldību izlēmības būs atkarīgs, vai skolotājs lodzes un algas pieaugs vai nē. Turpina Vita Anstrate. Pašreizējā skolotāju algu aprēķinā katrs skolēns ir no svara, jo skolēnu vairāk un klases lielākas, jo biezāks skolas kopējais maciņš un lielākas arī tās pedagogu algas. Tādā veidā bija iecerēts sakārtot sadrumstaloto skolu tīklu, finansiāli stiprinot konkurētspējīgākās skolas, bet slēdzot vai apvienojot tās, kurās skolēnu un darba slodži ir pavisam maz. Taču pašvaldība attieksme šajā jautājumā bijusi visnotaļ apturīga. Ir arī cilvēcīgi skaidrs, ka vietējai varai ir grūti pieņemt šādus lēmumus. Šobrīd, kad pašvaldību skaits ir krietni mazāks, tās ir krietni lielākas. Algu kāpināšanai izglītības ministrija piedāvāja vairākus pārmaiņu scenārijus, no kuriem šonedēļ valdība atbalstītais nosaukts par skolēnu pašvaldībām. Tas paredz mērķu dotācijas plānotajām algām piešķirt pašvaldībām, protams, ņemot vērā arī tajās esošo skolēnu skaitu, ar domu, ka pašvaldības ar algu fondu tālāk rīkosies pašas. Galvenais mērķis likt viedvarām saprast, ka par mazām slodzēm daudz samaksāt nevar. Tātad motivē pārskatīt skolu tīklu, lai augtu gan slodzes, gan samaksas. Tajā brīdī, kad nauda seko pašvaldībai pēc tajā faktiski esošo skolēnu skaita, mēs kaut kādā mērā arī tādu nelielu konkurenci iedarbinām starp pašvaldībām tajā izpratnē, ka viņi apzinās, ka ja viņi vēlas noturēt labu izglītības iestāžu tīklu, motivētus pedagogus, viņiem celt pēc iespējas lielāku atalgojumu, tad arī tā kvalitāte ir atbilstoši jāpiedāvā. Skaidrs ir, ka bez skolu optimizācijas algas nepieaugs, piekrīt ekonomu ģeogrāfs un skolu tīkla pētnieks. Pēc viņa aplēsēm divās trešdaļās Latvijas skolu esot pārāk maz skolēnu, lai varētu strādāt kārtīgu slodzi un nopelnīt pienācīgu atlīdzību. Nepieņemot stingrākus mērus, labāk nebūšot. Politiķiem nav dūšas, jo projām tai problēmai pieķerties pēc būtības. Tas tāds ir daļai no izglītības ministrijas puses tāds izmisuma solis mēģināt vismaz kaut kā motivēt to skolu tīkla sakārtošanu, jo, kā mēs zinām, pašvaldības ir skolu dibinātājs, un tikai pašvaldības pašas var aizvērt ciet vai optimizēt to skolu tīklu. Bet kādi būs lēmumi un vai pēc administratīvi teritoriālās reformas uz mazo skolu slēgšanas rēķina algas varēs celt lielajām skolām, pašvaldībās atbildīs vairīgi. Ieguvums no mazo skolu slēgšanas nebūs pietiekošs, lai turpmāk pedagogiem paaugstinātu atalgojumu. Un pašvaldības deputāti šobrīd būs izvēles priekšā. Es negribētu šobrīd prognozēt, kāds būs pašvaldību deputātu lēmumi. Labā ziņa, ka neatkarīgi no vietvaru lēmumiem, no nākamā gada rudens minimālā darba samaksa par likmi pedagogiem augs līdz 900 eiro mēnesī. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.